Tuvākajos gados Daugavpilī plāno uzbūvēt jaunu ugunsdzēsēju depo. Iecerēts, ka plašā un komfortablā ēka, kur valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbiniekiem būs radīti daudz labāki nosacījumi un modernāka tehniskā bāze, atradīsies Siguldas ielā blakus neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam. Par jaunu depo nepieciešamību mūsu pilsētā tiek runāts jau sen. Šobrīd Daugavpilī ir 3 ugunsdzēsēju daļas un 1 postenis. Pirmā un trešā daļa atrodas vairāk nekā pirms 100 gadiem būvētajās ēkās, kas ir fiziski un morāli novecojušas. Iekšlietu ministrija, kuras pakļautībā ir valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, risina šo problēmu, kas ir aktuāla daudzām Latvijas pilsētām. Šobrīd tiek plānota vairāku jauno depo būvniecību un Daugavpilī iecerēts veidot A kategorijas objektu, kur vienu vietu iecerēts apvienot nevienu UGD daļu ar lielu garāžu 8 mašīnām, bet arī iekšlietu ministrijas informācijas centru, veselības un sporta centru un iespējams arī citas struktūras. Iekšlietu ministrijas ieskatā šāda dislokācija ļauj dienestiem strādāt daudz ciešāk un efektīvāk. Citviet Latvijā šādos depo paredzētas telpas arī valsts policija, taču Daugavpilī esošajai pārvaldei darba nosacījumu uzlabošana vairs nav aktuāla kopš piešķirtas renovētas un plašas telpas komandanta ielā 7. Sākotnēji projektu bija plānots īstenot 18. novembra ielā 83, kur atrodas UGD Daugavpils 3. daļa, taču šī teritorija tik vērienīgam objektam izrādījās par mazu. Turklāt nāktos nojaugu 19. Gadsimtā būvēto torni un būvniecības kartu arī blakus esošā bērnudārza teritorija. Tāpēc nodrošinājuma valsts aģentūra griezās Daugavpils domē ar lūgumu rast iespēju atbalstīt ieceri, piešķirot pašvaldības īpašumā esošu zemes gabalu, kas būtu piemērots depo būvniecībai. Apzinoties, ka šāda projekta īstenošanai pilsētā ir liela nozīme, pašvaldība labprāt nāca pretī un piedāvāja vairākus variantus, kur var atrasties jauns depo. Par piemērotāko tika atzīta teritorija Siguldas ielā 24, kur vēsturiski bija infekcijas slimnīca. Blakus atrodas arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Nodrošinājuma valsts aģentūra šo variantu akceptē un šobrīd tiek izstrādāts atbilstošs projekts. Mēs plānojām Daugavpils 3. Daļu pārvietot uz Siguldas ielu, kā arī no Rīgas ielas 1 pārvietot uz Siguldas ielu speciālu tehniku, Rīgas ielas depo, paliks uz vietas, nu, kaut kādā būs rekonstrukcija, es ceru, un šeit paliks vienalga daļa. Jo tas ir centrs, un mēs nevaram aiziet no centra kaut kur uz pilsētas malu, jo šeit ir, principā, daudz administratīvas ēkas, un mums galvenais ir ierašanas laiks. Jo mēs zaudējam kaut kādu vietu, tad mums uzreiz arī palielinās ierašanas laiks. Finansējuma avoti vēl tiek precizēti, taču ministru kabinets konceptuāli ir atbalstījis projekta īstenošanu, un jauns depo komplekss varētu parādīties Daugavpilī jau tuvāko 3 gadu laikā. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.